Pagājušā gada beigās un šī gada sākumā Latvijai tika prognozēta ekonomikas izaugsme, tomēr prognozes bija piesardzīgas. Starptautiskās finanšu institūcijas paredzēja, ka ekonomikas pieaugums 2012. Gadā būs zemāks nekā 2011. Gadā. Kā galvenais piesardzības iemesls tika minēta Eiropas Savienības parādu krīze, kuras rezultātā pieprasījums pēc Latvijas produktiem un pakalpojumiem mazināsies. Centrālās statistikas pārvaldes aprēķinātie šī gada pirmo trīs ceturkšņu dati liecina, ka izaugsme līdz šim tomēr bijusi straujāka nekā paredzēts. Par spīti Eiropas ekonomikas problēmām, Latvijas eksportētāji darbojušies sekmīgi. Tas nozīmē, ka augusi mūsu uzņēmumu spēja konkurēt pasaules tirgos.